Čau, es esmu Miltons Sežus un šodien tev parādīšu, kā vinnēt spēlē akmens, šķēris, papīrīts. Tātad šodien es jums iemācīšu, kā var vinnēt šajā it kā veiksmes spēlē. Es internetā atradu informāciju, ka šajā spēlē ļoti daudz ko nosaka psiholoģija, un tad to pamēģināju, un citreiz tas tiešām strādā. Bet, diemžēl, jāsaka, ka tas nestrādā uz visiem cilvēkiem, kā arī nav 100%, ka vienmēr tas nostrādās. Bet tas strādā. Jūs varēsiet paši pēc tam pamēģināt. Kāms, tri. Es uzvaru. Viens, trīs. Uzvara. Ēģis ir uzvarējis. Tu speciālis tam māju. Kāms, tri. Kāms, tri. Kas tu? Kāms tri. Tagad es jums pastāstīšu, ko es atradu internetā un arī tos paņēmienus, kā man izdevās uzvarēt. Tad, ja tu spēlē šo spēli pret zēniem, pirmo vienmēr liec papīru, jo visbiežāk zēni liks tieši akmeni. Tādēļ ar papīru tu varēsi vinnēt. Ja spēlē pret meitenēm, pirmo liec akmeni, jo psiholoģiski meitenes visbiežāk liek tieši šķēres, tad tu varēsi vinnēt. Ja pretinieks tomēr uzvar, tad visdrīzāk, ka viņš liks to pašu vēlreiz, jo viņš domā, ka ar to var vinnēt. Ja, piemēram, viņš vinē ar akmeni, tad nākamreiz viņš liek akmeni, tu uzliec papīru un tu vinnēsi. Ja pretinieks zaudē, tad viņš visbiežāk mainīs to, ko viņš lika iepriekš. Tad šajā gadījumā viņš liks vai nu papīru vai šķēres, tad man gudrāk būtu likt šķēres, jo vai nu būs nešķirts, vai es uzvaru. Un tad viņš uzliek papīru, un šādi visu laiku jādomā, un tad tu vari saprast, ar laiku ieietas, un tur vairs nav tik sarežģīti izdomāt, bet tad tu vari vinnēt daudz reiz pēc kārtas, un ar šito man tieši sanāca vislabāk. Ja pretinieks divreiz pēc kārtas uzliek vienu un to pašu, visbiežāk viņi mainīs, jo reti kurš liek trīs reizes pēc kārtas vai vairāk vienu un to pašu roku vai simbolu. Tā, ka jūs ziniet, ja viņš uzliek akmeni, un viņš uzliek trešo reizi, tu jau uzreiz zini, ka viņš mainīs vai viņš šķēris vai papīrs, tev gudrāk liek šķēris, tāpēc tu iespējams vinnē. Bet, ja tev negribas īsti domāt, ja kā man bieži ir, tad vienmēr liec papīru. Jo procentuāli visvairāk gan zēni, gan meitenes liek akmeni. Tādēļ tu visu laiku liekot savu papīru, vinnēsi visvairāk reizes. Ja tev negribas domāt. Un tas tā īsumā arī ir viss. Galvenais, patrenējieties pirms tam, domājiet, kas pēc kā jāliek, jo viņi negaidīs jums pārāk ilgi, kamēr jūs izdomājat. Un atcerieties, galā tā tomēr ir veiksmes spēle, tāpēc jūs nevarat pilnīgi paredzēt visu, ko viņi liek. Bet ceru, ka devu jums nelielu ieskatu psiholoģijā, kā varētu vinnēt. Noteikti jums ir lielāka iespēja nekā pretniekam, ja jūs zinat šos padomus. Tas ir viss šodienas video. Paldies, ka noskatījies. Ja tev patika šis video, kā jau allaž, smieklīgs vārds, kā jau allaž piespied patīk, un abonē šo kanālu, ja vēlas redzēt vēl kaut kādus video. Un varbūt pirms mēs beidzam šo video, mēs varam uzspēlēt akmens, šķērs, papīrītes. Ko jūs sakāt? Es skatīšu līdz trīs, un tad liekam es kaut ko un jūs kaut ko. Labi? 1, 2, 3. Es esmu zēns? Skaidrs, kas liek akmeni, vai ne? Labi, ierakst komentārā, ja tu man vinnēji, vai arī, ja tu man zaudēji. Lai nu kā, paldies, ka noskaties. Čau! Stay undefeated. Here we go. Engage. McGill opens with a sharp scissors to take the first lead. Look at these titans stare each other down. I've never seen anything like it. Engage. Robert doesn't fold with a set tying paper. This is rock, paper, scissors for the ages. Robert's flawless dance against Dave.